Re, viss ēters ir te! Bet nesen veikta aptauja, lai skaidrotu, vai Latvijas iedzīvotāji ir gatavi maksāt vairāk, ja tas palīdzētu kļūt neatkarīgiem no Krievijas energoresursiem. Un par secinājumiem šorīt vairāk jautāsim bankas Citadele privātpersonu apkalpošanas direkcijas vadītājiem Jānim Unniekam, ar kuru esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Sarunas sākumā ieskicējiet to būtiskāko secinājumu, cik tad gatavi Latvijas iedzīvotāji ir īstermiņā maksāt vairāk par apkuru un elektrību, ja tas palīdzētu kļūt neatkarīgākiem no Krievijas energoresursiem. Jā, Citadele jūnijā veic šādu aptauju, un starp aptaujātajiem Latvijas iedzīvotājiem teikt katrs trešais, ja 22% ir atzinuši, ka par elektrību un apkuri būtu gatavi maksāt vairāk. Ja vien tas palīdzētu ļoti neatkarīgām no Krievijas. Pamanījām arī to, ka visbiežāk šādu atbildi snieguši vīrieši, kas dzīvo Rīgā, Pierīgā, Zemgalē, un kuru ikmēnešu ienākumi ir robežās no 750 līdz 1000 eiro. Vēl pamanījām tādu tendenci zīmīgu, ka aptaujā rezultātos vērojam arī inflācijas ietekme, cenu kāpuma rezultātā iedzīvotāji ir spēja iespējams samazinoties, pietiekami liela sabiedrības daļa, ja 15% norādīja, ka viņa pārliecība un vēlme būt neatkarīgiem no Krievijas resursiem noteikti būtu gatavi to darīt, taču pašreizējā viņu situācija finansiālā to vienkārši neļautu darīt. Jā, un šeit šī atbilde populāra bija bijušas vairāk sievietēm vecumā no 18 līdz 29. Jā, nu skaidrs, ka ekonomiskā situācija pat labāk ir saspringta un solās kļūt vēl saspringtāk. Tas nozīmē lielākas izmaksas ikdienas sadzīvē, ikdienas izdevumiem. Un, nu, nezinu, vai tikpat liela arī alga pielikuma. Daudzos gadījumos noteikti, ka nē. Ja mēs paskatāmies uz kaimiņu valstīm Lietuvu, Igauniju, tad kā mēs šeit izskatāmies? Jā, ja salīdzinām iedzīvot atbildi Baltijā, tad pārliecinoši lielākā gatavība īstermiņā maksāt vairāk apmaiņā pret neatkarību no Krievijas fiksējām Lietuvā, kur šādu gatavību auda vairāk kā 40% no sabiedrības. Igaunijā tie bija aptuveni 37, un Latvijā atgādināšu tie bija 32. Nu, visā, starp citu arī visās trīs Baltijas valstīs biežāk gatavību maksāt vairāk pauduši vīriešu vecumā no 60 līdz 74 gadiem. Jā, bet nu, Latvijas iedzīvotāji it kā kūtrāku vēlmi maksāt vairāk, noteikti nevar skaidrot ar vienu kopsakarību, jo šādu izvēlēšu ļoti dažādas sabiedrības locekļi, gan seniori, gan studenti, gan kvalificēti speciālisti. Un visticamāk, drīzāk tas saistīts ar gaidāmu apkuru sezonu, ar katra personīgā maciņa biezumu, jo gan Lietuvā, gan Igaunijā algas tomēr ir lielākas. Un tas noteikti līdz ar to Latvijas iedzīvotāji visvairāk ietekmēti, un Latvijas iedzīvotāji pirktspēja ir mazāka. Ar intervijās pie mums eksperti dažādi atzīst, ka jau tagad ir skaidrs, ka par siltumu rudenī būs jāmaksā krietni vairāk nekā aizvadītajā apkuras sezonā. Kā jūs teiktu, kā mūsu valsts iedzīvotāji gatavojas sekt augušos apkuras maksājumus? Vai vispār gatavojas? Vai domā par to? Jā, šobrīd ir tiešām skaidrs, ka siltumu rudenī būs jāmaksā vairāk. Par to liecina, ka pašvaldības izziņoties dažādas siltuma enerģijas tarifu izmaiņas par dažās pašvaldībās pieaugums par 2 reizes. Šādās reizēs lieta noderētu noteikti drošības spilvens, kas parasti ir 3 līdz 6 mēnešu izdevuma apmērā tieši neparedzētiem izdevumiem un tādu izdevumu sekšanai. Rekomendācija ir tāda, ka ja tas drošības spilvens līdz šim nav izveidots vai vēl nav izveidots pietiekam apjomā, tad šobrīd ir īstais laiks to darīt. Un tiem, kam tas ir iespējams,
atlikt kaut pār 10 eiro ik mēnesi. 3 līdz 6 mēnešu ienākuma apmērā drošības spilvens, tas, protams, būtu fantastisks scenārijs, bet skaidrs, ka ļoti liela daļa Latvijas iedzīvotāju, nu, par to var tikai sapņot, bet to nav iespējams realizēt ne zemo pensiju saņēmējiem, ne arī cilvēkiem, kas pelna, nu, šķietami vidēji, bet tāpat uz ģimeni izdalotie ienākumi nav tik lieli. Kā jūs, vai jūsu pētījums arī parādīja, vai cilvēki vispār ir gatavi kādā veidā mainīt savus ieradumus, nu, lai tomēr gatavotos tai apkurss sezonai rudenī? Tad tieša veidā plāni, kā katra individuāla ģimene šo gatavību, šai gatavībai sagatavot pētījumus neizkristalizēja. Bet tomēr, kas ir tas biežākais, ir tas, ka tas atlikt kaut kādu naudas summu, un šajā situācijā, iespējams, tiešām tie 3 līdz 6 ir tāda ilgtermiņa, un īstermiņā šāda veida uzkrājuma nav iespēja veikt šobrīd. Bet sākt ar mazākumu, kaut vai tie ir pār 10 eiro, jo tie būtiski iegūmas būs katrai mājsaimniecībai tieši pie, gan pie energoresursu, gan arī iespējamām pārtikas cenu pieaugumiem gada otrā pusē un jau šobrīd. Jā, nu skaidrs cenas patiešām neizbēgami aug, diemžēl. Paldies par šo aktuālo informāciju. Vēl tikai arī piebildīšu, ka pat labāk politiķi arī strādā un ierēģi pie atbalsta plāniem no valsts puses iedzīvotājiem rudens pusē, bet nu pilnīgi skaidrs, ka to nevarēs sniegt visiem, iespējams arī lielākai daļai to nevarēs sniegt, bet tiešām tikai tiem, kam būs viss tādas sliktākās.